No Baltijas valstīm Latvijā ir vismazāk finansētie sabiedriskie mediji, un vēl netik sen šajā pozīcijā atradās Lietuva, taču lietuvieši ir mainījuši finansējuma modeli un tas palielināts. Šīs izmaiņas uzlabojušas mediju spēju plānot ilgākā termiņā, līdz ar finansējuma palielinājumu augus arī auditorijas apmierinātība. Un lai ar Lietuvas pieredzi iepazītos, šodien Viļņā viesojās Saeimas atbildīgās komisijas deputāti, un viņu gaitām sekoja līdz arī Kriš Kairis. Deputātiem uz Lietuvas galvaspilsētu Viļņu līdz šodien devās arī sabiedrisko elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomes pārstāvji, kā arī abu sabiedrisko mediju uzņēmumu Latvijas televīzijas un Latvijas radio vadības pārstāvji. Tikšanās iesākt ar vairākām prezentācijām, kurā Lietuvas sabiedrisko mediju pārstāvji Latvijas delegācijai dalījās ar savu pieredzi. Lietuvas sabiedrisko mediju finansēšanas kārtība mainīja 2015. Gadā tolaik tiem izejot no reklāmas tirgus. Pašlaik medijas finansē ar daļu no atsevišķiem nodokļiem. Finansējums tiek piesaistīts no ienākumu un akcijas nodokļu procentiem. Tādējādi medijas jau ikgadēji var plānot savus izdevumus, tai skaitā investējot attīstībā. Šai sakarā jāpiebilst, ka Lietuvai ir iecer par jaunu sabiedrisko plašsaziņas līdzekļu māju, kas varētu tikt uzcelta ap 2026. Vai 2027. Gadu. Lietuvas sabiedrisko mediju ģenerāldirektore atzīst, ka medijas ar pašreizējo finansēšanas modeli ir apmierināts. Es domāju, ka tas ir ļoti labs modelis, un es domāju, ka lai gan visu cieņu politiķiem, bet ne viņiem būtu jāizlēm katru gadu par to. Tas notiek automātiski, un tas dod daudz redakcionālas brīvības Lietuvas sabiedriskajiem medijiem. Tas ir svarīgi, ka tu zini, ka gada beigās tevi nesodīs par kādu izmeklēšanu, ko esi veicis, vai par to, ka esi kādu kritizējis. Tāpat deputāti īsi paviesojās arī vairākās Lietuvas sabiedrisko mediju studijās, gan radio telpās, gan arī televīzijas. Tomēr Lietuvas pārstāvji minēja, ka šīs platformas nav viņu uzmanības centrā nākotnē. Svarīgākais viņu ieskatā ir digitāli risinājumi, kur attīstībā tiek ieguldīti lieli resursi. SEPLP vadītājs Jānis Siksnis uzskata, ka no Lietuvas Latvijai ir daudz ko mācīties. Nu, Lietuva, manuprāt, ir pilnīgi klasisks uzskatāms piemērs, kā var mainīt lietas, ja ir attiecīga politiskā grība. Vēl pirms 10 gadiem Lietuva Baltijas mērogā bija noteikti vissliktāk nodrošinātais un arī ar vissliktākajiem darbības rādītājiem sabiedriskais medijas. Tagad, pēc tam, kad 14. 15. Gadā tika pieņemti ļoti skaidri politiski lēmumi par to, ka tiek mainīts finansēšanas modelis, proti arī finansējums tiek palielināts, bez redzam, LRT šobrīd jau ir pacēlējis pilnīgi citā līmenī. Lai gan faktiski šī skaitījās parlamenta cilvēktiesību un sabiedrisko lietu komisijas sēde, konkrēti lēmumi pieņemti netika. Deputāti tikai iepazinās ar Lietuvas pieredzi, lai pēc tam varētu vērtēt, kā to integrēt Latvijas sabiedrisko mediju attīstībā. Līdzīgā vizītē pirms mēneša komisijas deputāti jau bija devušies uz Igaunijas galvaspilsētu Tallinu. Nu, šodienas apmeklējumā mūsu mērķis bija zināt ar vien vairāk informācijas gan par finansēšanas modeli, kas aktuāls jautājums mums Igaunijā. Mēs vairāk skatījāmies apvienošanos kā tādu, kas arī mums ir aktuāla. Nu, tad liekam kopā tās domas un gudrās galvas. Komisija darbu pie jautājuma turpinās jau rīt. Uzklausot SEPLP ziņojumu, kas veidots darba grupā par Latvijas radio un televīzijas apvienošanos un finansēšanas modeļu maiņu. Kriš Kairis, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.